Ar atklāšanas pasākumu jau rīt sāksies Baltijā lielākais avangarda mūzikas festivāls Skaņu mežs, kas apmeklētājiem piedāvās plašu koncertu un meistarklašu programmu līdz pat 8. oktobrim. Un par festivālu raidījumu izskaņā uzzināsim arī nedaudz vairāk uz sarunu. Mums pievienojas festivāla pārstāvis Viestards Gailītis un arī mūziķis Raivo Vainovskis. Labrīt! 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 Prieks redzēt. Skaņu mežs, cik sena vēsture? 21 gads. 21 gads! Acīta! Kā tas ir laika gaitā mainījies? Jā. No, ar ko šis festivāls sākās, kāds tas bija un kāds tas ir tagad? Tas sākās ar elektroniskās mūzikas uzplaukumu, kas nāca ar kleipu datoriem. Un laikam ejot, protams, arī mainījās tie estētiskie akcenti, aizvien vairāk pieeja no citu veida mūzika klāt. Un tagad tas ir tāds liels kokteils, kur ļoti dažādi žanri ir pārstāvēti, kurš viss vieno. Mūzikas autori interesē pamēģināt kaut ko nedaudz savādāk, varbūt pārsteidzošāk, negaidītāk, un arī tas šķiet tas, ko cilvēki, kas apmeklē Skaņu mežu, var saņemt. Nevienmēr varbūt tādas viennozīmīgi jā vai nē sajūtas, bet katrā ziņā kaut ko jaunu, atsvaidzinošu, pārsteidzošu. Kā ir šo daudzo gadu laikā tā nepieradinātā mūzika kļūst tāda pieradinātāka klausītājiem, skatītājiem, vai kā ir? Nu, ņemot vērā to, ka šis ir tāds iespaidu un mainīgu iespaidu laiks, tad Skaņu mežs kaut kādā ziņā iet sazobē ar to, jo tur ir ļoti dažādi tie akcenti, un katram, teiksim, kas iet, es domāju, mēs kaut ko varam piedāvāt atšķirīgi, un mūsdienas raksturo tas, ka vairs varbūt nav tāda liela vienoti naratīva arī mūzikā, un tas arī skaidri atspoguļājas Skaņu mežā. Raivo, runājot par jūsu daļradī, kaut kādā žanra robežās to var ielikt, kā raksturojams? Tas ir visjaunākais jaunais vilnis. Kā klausītājs to uztver? Nu, tas katra paša ziņā. Bet, ko novērojam liecina? Nu, izprot, saprot, uzticās. Dažādi, domājam. Ir dažādi, jā. Kas pamudināja pašu tam pievērsties, tajā iesaistīties? Kaut kā tā, nu, nāc no mazas pilsētas kaut ko vajadzētu darīt, un tad sāku grabināt kaut ko arī. Tā kā Viestars teica, ka tas ir arī apmēram 20 gadi atpakaļ. Sākās parādies iespēja taisīt mūzikas datoru, un tagad jau uz pašu taisītiem instrumentiem. Šajā programmā arī saprot arī mākslinieki no citām valstīm arī, ja netikai no Latvijas. Jā, protams, tas ir starptautisks festivāls arī no Latvijas ir vairāk dažādu žanru pārstāvju, kā jau Raivo vai Kodeks pazīstams, un tad arī Anna Fišer un Miķels Fišer jauniešu programmā Līra, kas būs nākamās svētdienā 8. Un tur ir vakar iebrauc mūziķi no Dienvidu Londonas, ko garantēti nekad nesastapsiet, un tas arī Skaņu mežs. Man liekas, ir trumpis, ka mēs meklējam un atrodam mūziku, kura netiek plaši tiražēta, bet kura ir ļoti interesanta, un mēs viņus atvedam uz šeit tā vietā, lai cilvēkiem vajadzētu braukt un meklēt citur. Un par to arī liecina to, ka mūsu brauc starptautiskus žurnālisti no lielām avīzēm. Avangarda mūzika Skaņu mežā. Ko mēs šorīt dzirdēsim? Šis būs vairāk deju mūzikas virziens tā, jo es tajā atkāršanu vairāk ieskats tajā, ko varēs dzirdēt rītdien atkāršanas pasākumā. Rīči, lai skan arī šorīt. Aiziet, jā. We'll be right back.
tādu ballīti, man liekas, mums nebija vēl izdarīties iegriezt no rīta. Kurš teica, ka deju mūzika nevar būt no rīta? Nu, kurš teica, ka nevar būt? Tas teica? Jā, Siguts jau ierakstīja telefonā, teica, likšot šo kā modinātā jauno melodiju. Ā, jā? Jā. Tā tev teica? Jā. Paldies. Nu, ko? Kolosāla izdevēja skaņu mešo. Līdz pat 8. oktobrim norisināsies, kā jau minējām. Jā. Jā, un šis ir tikai neliels fragments no tā, kas tur būs redzams. Rīt atvērtams koncerts, jā. Jā. Atvērt. Paldies. Paldies, lai tiešām skaists skaņu mešs un interesants šajā reizē.